Arēna Rīga piedāvā. SVH ar dziesmu par dzīvi. Oh, it's carnival night and they're stringing the lights around you. Hanging paper angels, painting little devils on the roof. Oh, the furnace wind is a flickering of wings about your face. In a cloud of incense, yeah, it smells like heaven in this place. I can't eat, can't sleep, still I hunger for you when you look at me. That face, those eyes, all the sinful pleasures deep inside. Tell me how you know now the ways and means of getting in underneath my skin. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Žurnāliste, televīzijas un radio raidījuma Ķepa uz sirds veidotāja Inese Kreidzberga. Labvakar, Radio SVH klausītāji! Šovakar raidījumā Ķepa uz sirds satikušās divas Ineses, kuras abas pie vārdiem tikušas pateicoties dziesmai. Un tas varētu liecināt, ka tiešām dziesmai mūsu dzīvē ir nozīme, būtiska nozīme. Inese Kreidzberga, raidījuma Ķepa uz sirds veidotāja un vadītāja. Un pirmais jautājums arī saistībā ar vārdu. Inese, kā tu sadzīvo ar savu vārdu? Labvakar visiem pirmkārt. Sveiki, Inese. Ar savu vārdu es sadzīvoju ļoti labi. Ar vienu katru gadu ar vien labāk.
No sākuma bija ļoti grūti, tāpēc, ka mēs bijām ļoti daudz Ineses padomu laikā, jo šī Raimonda paudzies un patika manai mammai, ne tikai manai mammai. Tas gan. Bet ar katru gadu es jūtos arvien labāk, un arī starptautiski šis vārds ir ļoti daudziem atpazīstams un patīkams. Un jā, es esmu beidzot jau sadzīvojusi gan ar sevi, gan ar savu vārdu. Man patīk, jā. Tā kā paldies mammai. Vai tu esi ieklausījusies nu, šajā slavenajā Raimonda Paula dziesmā ar Pēteri Šiliņa vārdiem? Tur jau par pašu Inesi ir ļoti maz. Tur jau vairāk ir stāsts par to vīrieti, kurš ir kā bez prāta un lūdzas, lai beidzot viņa dod viņam mieru dvēselē un bez viņas mīles viņš ir noguris. Nu, tur ir vairāk stāsts par šo vīrišķo pusi un nevelti to arī izpildi vīrietis. Saki, kādas ir tavas attiecības ar pretējo dzimumu? Man liekas... Kā lai pasaka tā īsos vārdos, es teiktu tā, ar katru gadu arvien labāk. Arī. Tāpēc, kad es uzskatu, ka es tieši nākot uz šo raidījumu domāju, noteikti, kad būtu gudri runāt, kāds ir dzīves mērķis vai teiksim, kas cilvēkiem būtu jāsasniedz, piemēram. Bet man liekas, ka cilvēka dzīves mērķis ir vispār atklāt sevi un savu būtību. Un neviens cits kā... Neiksim, mīles objekts vai partneris, jo mums to nevar palīdzēt. Tā kā faktiski caur partneri, caur īsto partneri, caur kuru notiek šis klikšķis, par ko arī bija dziesmā minēts, caur to mēs arī iepazīstam. Un es esmu varbūt cilvēks, kas ar katru gadu arvien vairāk domā ar prātu, bet vairāk ļaujās tam impulsam un tām sajūtām un intuīcijai. Un tāpēc es par to esmu ļoti priecīga, kad es beidzot sāku saklausīt sevi un tam ļauties. Man liekas, ka tas ir cilvēkam galvenais uzdevums. Atklāt savu būtību un nepretilties tai. Pieņemt. Bet tu tā ļoti viltīgi tā miglā. Es esmu žurnālista, varbūt tāpēc. Ļoti nepierasts formāts priekš manis šodien. Tāpēc, ka ļoti pierasts ir uzdot jautājumus citiem. Un es tieši domāju šajā brīdī sajusties kā šeit un tagad. Sajust to brīdi, to momentu, tas ir arī wow. Tāds interesants ļoti mirklis, kuram var ļauties. Un nedomājot ar prātu, bet ar emocijām. Bet tās ir pavisam citas sajūtas, nekā sēdēt nu, tajā intervētāja pusē. Jā, bet tas nenozīmē, ka es nepārdzīvoju līdz ar intervējamo, jo iespējams, ka man šobrīd ir tā situācija, kad es daru to, kas man patīk, un mani visi sižetu varoņi un cilvēki, kurus es intervēju, man pašai no sirds interesē. Mēs pārdzīvojam kopā, raudam līdzi, teiksim, nekautrējos arī raudāt, ja man aizkustina kāds stāsts, un man liekas, cilvēki ir tik interesanti, tiešām tik interesanti, un ja viņi vēl ļaujās būt tādi, kādi viņi ir, tas ir vienkārši nesasniedzama lieta. Un kas man ir lielākais atklājums un prieks, es pat arī braucu pārsvarā filmēt visas intervijas, man ļoti sajūs man intervijas ar tiem, kā lai teikt, nepazīstamiem, sabiedrībā nepazīstamiem cilvēkiem, jo viņi ir daudz dabiskāki, atvērtāki un interesantāki. Vienmēr, ja es esmu pie kādas ģimenes, es prasu, kā viņi iepazinās, ja viņi, teiksim, dzīvo kopā vairāk kā 10 vai 20 gadus, kāds ir kopdzīves noslēpums, kas ir tas maģiskais klikšķis, kas viņus savieno, un ticiet man, šie cilvēki daudz, daudz interesantāki par šīm slavenībām, kuras varbūt iespējams sevi tā sauc, bet, nu, diemžēl ļoti reta slavenība ir tā pārsteigusi. Lielākā daļa jau domā, kā viņi izskatās, vai viņi atbilst tam imidžam, kādu viņi grib radīt par sevi. Tā kā, un tas īstenībā ir garlaicīgi. Bet ko reitingi saka? Reitingi saka to, ka cilvēkiem patīk gan slavenības, protams, bet viņi arī ļoti, ļoti viņiem interesē līdzi pārdzīvot šiem emocionāliem stāstiem. Es teiktu, ka man skatītājs ir ļoti izvēlīgs par šiem gadiem, 9 gadi raidījumam ķepos sirds. Bet mans skatītājs ir ar ļoti labu gaumi, un kurš ļoti spēja atšķirt, kas ir patiesa un kas nav. Un man pat bieži gadījumi, kad es esmu ar kādu slavenību mēģinājis viņu uzrunāt raidījumam, un es redzu, ka tā slavenība tur mēģina atrast kalendārā kaut kādu laiku, tur pēc mēneša vai pēc diviem. Un es saku, bet ziniet, nu mēs arī varam iztikt, nekas, gan jau citā dzīvē tiksimies vai kā, jo man nav vajadzīgs, ka viņi atrod šo laiku, lai tā kā pafilmētos. Man vajadzīgi īsti dzīvnieku draugi, jo šis raidījums ir tiem, kam patīk dzīvnieki. Bet man likās interesanti tas, ko tu sacīji, ka satiekoties ar cilvēkiem, tev ir interesanti arī uzzināt viņu iepazīšanās stāstu, viņu kopdzīves atslēgu. Kādēļ tas tev ir svarīgi? Un tu tomēr mazliet izvairījies no atbildes arī par to, kāds tad šobrīd ir tavs tas attiecības status un attiecības ar vīriešiem. Kā jau es saku, kad ar katru gadu arvien labāk. Es varbūt tiešām citiem saka, kad citi saka, ka viņi jaunībā varbūt
trako vai kaut kā domā ar sirdi vai ļaujās visam paliek prātīgāki ar gadiem. Man drīzāk ir otrādi un es īstenībā savu prātu mēģinu mazāk atslēgt, vairāk atslēgt, atvainojos. Un drīzāk domāju par to, kas man der, kas man neder, kas man ir tūs un kas nav. Jo principā cilvēkam vajadzētu tiešām būt ar otru tikai tad, ja kopā ir labāk. Nu, otrs nav domāts tāpēc, lai palīdzētu kopā psihoterapiju iziet vai pārvarēt vientulību, piemēram. Es uzskatu, ka kopā vajag būt tikai tad, ja kopā ir daudz interesantāk, priecīgāk, jo katrs cilvēks, viņš tomēr ir būtne pati par sevi. Vismaz tā jābūt ir. Un ja tev ir partneris blakus, tad ir, nu, kā jau es teicu, jābūt vēl interesantāk. Ir. Es neuzskatu, ka... Izdodas, tas izdodas dzīvē? Ja tu, man ir svarīgi, kad vai nu ir, vai nav. Nu, tas tādā izpratnē, kad es negribu pāraudzināt otru, mēģinot, teiksim, atrast viņā tās īpašības, kas nav. Nu, principā, visam jābūt ir, manuprāt, viegli. Ja tu sāc samocīt, piedomāt, tad kaut kas tomēr tur nav. Šos varbūt diezgan privātos jautājumus uzdod arī tādēļ, ka pārskatot tevis izvēlētās dziesmas, man likās, ka tajā ir liela daļa romantikas. Un man kaut kā šķita, ka tu esi tāda romantiska dvēsela. Un tagad arī nākamā dziesma, kas tūdēļ skanēs, Lady Gaga un Shallow, kādēļ to izvēlējies? Tas drīzāk bija filmas iespaidā, bet ne tāpēc, ka man patīk filma. Filma man, ja godīgi, īsti nepatika. Man aizrāva šī filma, šīs mūzikas, nu, šīs dziesmas melodiskums, un mani fascinē faktiski harizma. Tāpēc, ka man vispār ļoti fascinē harizmātiski cilvēki, kuri spēj aizraut, piesaistīt ar uzmanību. Un šī dziesma ir melodiska. Jā, es drīzāk esmu cilvēks, man patīk melodiskas dziesmas. Es zinu, ka, piemēram, ļoti daudz sižetu veidojot mūzika. Mūzika ir ļoti, ļoti svarīga. Viņa veido vairāk kā pusi no stāsta. Un tas ir normāli, ka cilvēki ir emocionāli. Es esmu ļoti emocionāli. Un man patīk, kad ir emocionāla mūzika, un viņa ļauj tev kaut ko atsaukt atmiņā vai izbaudīt patīkamas emocijas. Tas ir tajā brīdī ļoti, ļoti garšīgi. Un šī dziesma man likās ļoti garšīga. Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I fear myself. Tell me something, boy. Aren't you tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change, and in the bad times I fear myself. I'm of the deep end, watch as I dive in. I'll never meet the ground. Crash through the surface where they can't hurt us. We're far from the shallow now. In the shallow. In the shallow, shallow, la, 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 la.
Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Žurnāliste, televīzijas un radio raidījuma Ķepa uz sirds veidotāja Inese Kreidzberga. Klausoties Lady Gaga's dziesmu, arī mazliet pasmējāmies par to, ka jā, filma varbūt saņēma dažādas kritiķu atsauksmes, bet dziesma nu diena bija laba un arī pašai izpildītājai tas izrādījies nu liels triumfa mirklis un daudziem skatītājiem arī nu licis uz viņu paskatīties vēl ar jaunām acīm un vēl vairāk iemīļot. Tu teici, nu, tas kārtējo reizi pierāda vienu, ja tu gribi kaut ko izdarīt labi, dari pats. Jā? Dari pats tieši, gan Eltona Džona, gan Lady Gaga's gadījumā, tā ir īstenībā. Vai tas ir tavs dzīves moto? Tu esi... Nē, pieredze. Pieredze rāda, ka tomēr, lai realizētu to, kā tu esi iecerējis un izdomājis, ļoti, ļoti jābūt visam klātesošam. Bet gan rādio, gan televīzija, kā tu pati zini, ir vide, kur viens cilvēks nevar izdarīt neko. Un tāpēc, diemžēl, jā, maniem kolēģiem, viņiem dažkārt neklājas viegli, jo es esmu ļoti paškritiska. Un es neesmu tā, kas jā, ļoti tur slavē un priecājas. Es ļoti gribu, lai viss ir. Nekad nav gana labi. Bet tāpēc, jā, tā vēlme pārbaudīt visu un izdarīt pašam visu, tas liecina tā, ja tu kaut kur, kaut kādā brīdī novērs skatu no procesa, tad nav tā, kā es iedomājies. Man likās interesants stāsts tavā biogrāfijā par to, ka pirms šī projekta, kur tu jau biji izsapņojusi, vienu brīdi tu tomēr biji gatava mest plinti krūmos, jo nu, sākumā to finansējumu tik ātri nevarēja dabūt, vai pareizāk, ko tu saproti, bija atteikumi, un tu aizbrauci uz Lielbritāniju, un tā teikt, nu, zināmā mērā atmet arī savam sapnim un pat mazliet savai dzimtenei ar roku. Vai man šobrīd ir tieši projekts tikko atgriežušies, kurā runāju ar cilvēkiem un gan ar cilvēkiem, kas uzņem šos atbraucējus, gan arī ar pašiem cilvēkiem, kas atgriežas, un man šī tematika ļoti, ļoti interesanta šķiet. Kādas ir tās emocijas, kad cilvēks nolemj aizbraukt no savas valsts? Emocijas ir briesmīgas, pateikšu godīgi, jo tajā laikā galīgi nebija vēlmes doties prom, bet bija situācija tāda, kad šeit nebija ne darba, ne iespējas, visi projekti beidzās. Un bija tas moments, jā, kad ar diviem čemodāniem aizbraucām projām. Un tā sajūta visbriesmīgākā ir lidostā, kad mammai jāsaka tā kā tā. Un nevar pateikt, kad. Nu, pie viņas palika kaķi. Man ir divi kaķi, jā, kurus tā kā es biju plānojis ņemt, tad, kad es bišķi iedzīvošos. Mm-hmm. Un tā sajūta ir briesmīga, tāpēc, kad, nu, mamma saka, nu, tad, nu, čau. Es viņai saku arī, nu, čau. Un man bija ļoti grūti. Man bija ļoti grūti, un tāpēc es kaut kā tajā brīdī, kad Tetereo fonds pateica, ka viņus interesē ķepus ir projekts, bija faktiski ar nākamo lidmašīnu mājās. Man bija viena alga, kādas varētu tur būt iespējas, bet, nu, būsim godīgi, mūs tur tiešām neviens negaida. Tās ilūzijas, ka tur var mēs varam tur nu, neskādus labus darbus un tā, mēs būtu ļoti, ļoti skeptiska. Tas... Bet vispār tā sajūta iebraucot svešā zemē, kur tu nezini, kur tu dzīvosi, ko tu darīsi? Man tajā brīdī Lielbritānija likās pareizākā izvēle, jo angļu valoda man labā līmenī ir, un man likās, ka ar savu izglītību un komunikācijas prasmi nebūs problēmas atrast darbu. Tā bija liela alošanās, tāpēc, ka lielāko daļu darba devēja bija indieši, kas ņēma darbā citus indiešus, vai poļi, kas ņēma citus poļus. Un faktiski latviets nekad otru latvietu neņems darbā. Tas arī skaidrs, tas jāņem vērā. Un tad es sapratu, ka faktiski nu, mēs vienmēr tur būsim ciemiņi. Un savā profesijā, kā mēs ar tevi esam komunikāciju speciālisti, nu, mēs tur nevarētu strādāt ne rādio, ne televīzijā. Nu, būsim realisti. Vienīgā vide un valsts, kurā mēs varētu strādāt un justies kā savas profesijas labākie pārstāvji, ir Arābu Emirāti. Kādēļ tev? Jā, šī ir valsts, kas man pilnībā pārsteidza. Nesagatavot, es teiktu. Es varbūt teiktu, varbūt šai valstī es kādreiz dzīvoju, es ticu iepriekšējām dzīvēm, jo tur es jūtos reāli kā mājās. Tās varētu būt tādas kā otrās mājas man. Tāpēc, ka tā vide ir ļoti, ļoti dabiska, tur ir 80% cilvēki, kas ir iebraucēji. Līdz ar to neviens tev neprasa, no kurienes tu esi. Jā, bet tur tie 20%, nu tie ir tie bagātie, nu, cilvēki, kuri tur saņem arī diezgan dāsnu no valsts atbalstu, bet pārējie visi sitās un viņi nekad tur netiek atzīti par pilnīgi savējiem. Jā, bet viņi strādā visi projektos, tāda viņiem ir līguma darbi ļoti daudz, tur ārzem kompāniju pārstāvniecības. Tur ir iespēja strādāt savā profesijā, gan man, gan tev. Un mums ir tiešie reizi, pēc 4 stundām tu esi Abu Dabī.
Cik bieži tu tagad pēdējā laikā esi uz turieni devusies un kādēļ tev šī vieta ir tik mīļa? Nu, esmu bijusi vairākus mēnešus, bet ļoti, ļoti velka. Tā ir vide, jā, kur es ieteiktu tiešām cilvēkiem aizbraukt, ja viņi tur nekad nav bijuši, kaut vai saprast to enerģiju vai to sajūtu. Bet katram droši vien ir sava valsts, kas viņiem patīk. Bet es saku, tā ir vide, kurā vienkārši var aizbraukt un dzīvot. Man bet... arī prasa, ko tu tur darīji? Nu, dzīvoju, bet nu šobrīd bet nav... Bet tā jau arī nav tā lētākā valsts tur jau tomēr... Viņa nav stipri dārgāka par Rīgu, par Latviju. Un kā šī arāba mentalitāte un arī ticība? Jautājums, kāds mērķis komunikācijai? Darba attiecības vai privātās attiecības, tad ir savādāk. Es domāju, ka cilvēki vispār ir pasaules pilsoņi, un tas maģiskais klikšķis vai vēlme veidot ģimeni vai attiecības nav atkarīgas no nacionalitātes. Es uzskatu, ka tas ir tā paldies Dievam, tā netveramā maģija, ko neviens gudrinieks nevar saprogrammēt, ne datorā, ne virtuāli. Jā, tas ir tas dzīvnieciskais, bioloģiskais spēks, kas mūsos ir, un tas ir superīgi. Bet tad tu spēji sev iedomāties arī dzīvojam citur, ne tikai Latvijā? Jā, bet, nu, protams, šobrīd tas ir, man būtu ļoti grūti, tāpēc, ka man šobrīd prioritāte ir mani divi bērni, TV projekts un radio raidījums, kas svētdien piedzīvos dzimšanas dienu šeit, radio SVH ētrā. Par to mēs noteikti parunāsim, bet tagad atkal stāsts un dziesma, kas ir diezgan romantiska, manuprāt, Andrea Bocelli un Sāra Braitmane, kādēļ šī dueta izvēle? Nu, Itālija ir viena no manām mīlestībām, jā, tāpēc, ka es uzskatu, ka Dievam bija labs garastāvoklis un viņš radīja Itāliju. Un Itāļi, man liekas, viņi arī nesaprot, par ko viņam tāda dāvana ir, ka var vienā vidē sakopot tik daudz skaistas lietas, valoda, mūzika, ēdienas, vīni, visa komunikācija, man arī privātā dzīve kādu laiku atpakaļ bija saistīta ar Itāliju, un es tur diezgan bieži arī braucu. Vai es tur varētu dzīvot ilgāk, nezinu. Es domāju, ka tie, kas saka, viņi ir lieli, lieli Itālijas mīļi, es domāju, labi, labi, bet jūs neziniet, ko nozīmē ar Itāļiem strādāt. Viņi tā norma, nu, īstenībā viņi negribētu strādāt daudz, bet atpūsties Itāli ir fantastiska vide. Jā, tā ir vieta, kur cilvēks var atpūsties, kur viņš var sajusties šeit un tagad, jo, nu, mēs ikdienā diezgan esam tādā vāvers ritenī. Bet atkal notver to momentu, tādā, kā mēs šobrīd esam. Tas ir magic, jā, tas ir feini. Klausāmies. Forse stiamo insieme solo qualche istante. Sì, ti stiamo ad ascoltare il cielo alla finestra. Questo mondo che si sbaglia e la notte è già così lontana, già lontana. Guarda questa terra che gira insieme a noi. Questo amore che sta mi nascosto ed è solo la sua onde a tutte le sue.
Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Žurnāliste, televīzijas un radio raidījuma Ķepa uz sirds veidotāja Inese Kreidzberga. Pirms dziesmas, kas nu pat izskanēja, tu atklāji, ka ar Itāliju tev saistīja arī mīlestība. Un tagad šis stāsts ir izstāstīts, bet tomēr tev ir tā pieredze. Kā tad ir mēģināt sadzīvot cilvēkiem ar ļoti dažādām mentalitātēm, cilvēkiem, kas auguši dažādās vidēs? Nav vienkārši, un faktiski, lai tas būtu veiksmīgi, tomēr kaut kādā brīdī ir jāizdara izvēle, lai, nu, es neticu tā kā sauc long distance, ja? Nu, tā ir, tas ir virtuālais romāns, un būsim reāli, tas ir virtuāli. Cilvēki izdomā visu. Ja tu gribi būt kopā ar cilvēku, tev jābūt tomēr vienā vidē, pilsētā, un par cik es nebiju plānojusi Itālijā dzīvot, un man arī, nu, teiksim, nebija tā mīlestība tik liela. Būšu arī godīga, un es turpināju strādāt šeit, tāpēc, ka es nevaru atstāt savu projektu, bet es tieši domāju, būtu tāda situācija, es droši vien sakotu sirdī. Mēs, kad Dubajā filmējām vienu latvieti Maigu, sveiciens Maigai, ja viņa dzird, viņa brauca līdz savam vīram. Viņš bija no Luksemburgas, un viņa bija tur, kur viņam bija darba līgums, un es prasīju, vai viņa neskums pēc Latvijas. O, viņa teica, ka viņai mājas ir tur, kur viņai ģimene. Un es tieši domāju, ka tas ir normāli. Es domāju, pat arī, ja mans vīrietis, teiksim, mēs dzīvotu šeit, un viņš izdomātu braukt uz Ameriku vai uz Japānu, es droši vien sekotu viņam, jo es uzskatu, ka to īsto klikšķi, nu, to sajūtu, tā kā jūtās sievieti vislabāk ar vīrieti, to var ļoti reti iegūt, un to nevajadzētu tik viegli pazaudēt. Darbs nāk, iet, tas nedrīkst būt pats galvenais dzīvē. Es nebūšu no tām sievietēm, kas teiks, ka darbs ir pats galvenais. Nē. Bet nu tad tev ir arī iespēja salīdzināt, kāda ir Itālijas vīrieši un latviešu vīrieši. Itāļu vīrieši ir ļoti emocionāli. Es teiktu, viņi kaut kādā brīdī ir bērnišķīgi, jā, viņi pasaka, viņi kaprīzi. Arī latviešu vīrieši ir kaprīzi, bet viņi grib, lai tu uzmin. Tas bija varbūt pirmais kultūras šoks, kad es arī atgriezos Latvijā un uzsāku komunikāciju ar latviešu vīriešiem. Jāpierod pie tā, ka ļoti maz komunikācijas, ļoti daudz nedapateikts iespējams, daudz kas jāuzmin, nav komplimentu varbūt tā. Nu, es nedomāju, ka jāuzprasās uz komplimentiem, bet tāda runāšana par to, kas mēs esam, ko mēs gribam, ir ļoti daudz kas tāds uz nojausmu, nojaut. Nu tā, ir sarežģīta, bet nu jau es tā kā esmu pieredus. Bet varbūt tas ir pat īstāk nekā varbūt tā ārišķīgā komplimentēšana un varbūt, nu, ir ārišķība būt vispār nekur nav labi. Jā, bet Itālijai, manuprāt, ir raksturīgi itāļu vīriešiem, ka tu vari garām ejot saņemt tur 100 komplimentus un jau bez mazvai atzīšanos mīlestībā, bet tas taču ir neīsti. Tas nav interesanti. Es tieši runāju par to cilvēku, ar kuru tu kaut ko gribi plānot, jo, protams, kad atšķirās jebkurā valstī tradīcijas. Ir Amerikā pieklājīgi pasmaidīt un pajautāt, kā tev klājās. Tas nenozīmē, ka tev jāsāk stāstīt savas problēmas. Jā? Tas ir tāpatās atņemšo sveicienu. Bet katrai mentalitāte ir savs. Un galvenais jāmeklē savs. Un savu var atrast pēc tā, kad atsakās no tā, kas nedar, nepatīk. Tādā ziņā es ļausies tam, kad es neiesaistos attiecībās vai situācijās, kurās man ir nekomfortabli. Nu, piemēram, tur tusiņa pēc vai tāpēc, ka garlaicīgi, man ar sevi paši ir ļoti interesanti. Un tāpēc, ja es esmu ar kādu kopā, tas ir tāpēc, ka man ar viņu ir vēl interesantāk. Un sevišķi vēl tas cilvēks palīdz man justies kā sievietē ļoti labi, tas ir fantastiski. Bet to var atklāt tikai laika gaitā, tas noteikti nav ļoti, ļoti agrā jaunībā, tas man tā nebija. Zīmīgi, ka nākamā dziesma, tu pat atzinies, ka viņa kaut kādā ziņā saistās ar jaunību un arī ar radio SVH. Vai vari izstāstīt, kādēļ izvēlējies Army of Lovers? Jā, šī grupa man asociējas ar pašu pirmo radio SVH ballīti, pirmo koncertu. Es jau negribu saukt tos gadus, viņu jau daudz, bet es mācījos vidusskolā 11. Klasē, manuprāt. Un tas bija ļoti, ļoti liels notikums. Tajā laikā nebija interneta. Iedomājieties, ko es tikko pateicu, nebija interneta. Bet mēs zinājām, ka tāds koncerts būs. Visi zināja. Un mēs pat ātrāk, mēs pat bastojām skolu, un mēs zinājām, ka oranžā kaut kas jātērpjās. Un es braucām ar trolejbusu trešais laikam uz Kansas ielu. Tas bija ļoti, ļoti liels notikums. Un es tajā laikā jau sāku strādāt vakara ziņās kā reportieris. Un
vienalga, es saprotu, ka tas Radio SVH, viņš jau no pirmās dienas radīja iespaidu un sajūtu, ka tas ir kaut kas, oh, tas ir kaut kas kvalitatīvs, īpašs, un tā ir tāda latiņa, uz kuru man šogad laikā es arī skatījusies, ka tā kvalitāte, uz ko jātiecās, un tas ir seriāli, tikpat seriāli, tas brīdis, ka es šodien apskatījos mājas lapā Radio SVH, ka tur ir raidījums Ķepos sirds, radio, vispār es nevaru iedomāties, ka kaut kas tāds varētu būt iespējams, un tieši tādā radiostacijā, kas man tiešām ir ļoti, ļoti pašai tuva, un tiešām iemīļot, un tas nav tas, ka man tagad būtu jāpasaka, ja? Kaut kas labs, es to tiešām tā no sirds arī jūtu, jo šis radio, viņš ir šogad laikā, nu jā, es teiktu, viņš ļoti daudz ētera personības ir attīstījis. Kas ko nozīmē? Gribi visu izdarīt, labi, dari visu pats. Un šīs ētera personības un cilvēki, kas te strādā, viņi nevar darīt to savu darbu nekvalitatīvi. Līdz ar to viss šeit notiek un ļoti profesionāli kvalitatīvi, un es par to tikai priecājos. Un man liekas... Un jaunais redījums jau svētdien kopā ar Artūru Krūskopu no 11:00. Jā, mums būs dzimšanas dienas ballīte, mums būs baloni un torti, torti nesīs Ķepus sirds draugi. Nu, redzēsim, kā mums ies, jā, tā ir dzimšanas dienas ballīte. Mums būs eksperts studijā, mums būs tā galvenā tēma, es varu par tēmu varu pateikt. Mm-hmm. Tātad tā doma raidījumam ir tāda, ka mēs katru nedēļu apskatīsim konkrētu tēmu, aicināsim dzīvnieku ekspertu studijā, slavenību kādu, kura var dalīties pieredzē par šo tēmu. Jā, nu slavenību, bet nu dzīvnieku draugu, protams, mēs nekādā gadījumā nevilksim no slavenības ārā to, kas viņa nav, jo to, ka dzīvnieku draugs ir vai nav, to gan var pateikt uzreiz. Un šīs nedēļas tēma ir, kā sagatavot mājdzīvniekus tam, ka ģimenē piedzimst bērns. Hmm. Tieši tā, nevis otrādi. Tāpēc, kad bieži cilvēki ļoti, ļoti lutina savus kaķus un suņus, pieņem to kā savus bērnus un visur ņem līdzi, ļauj gulēt gultā. Un tajā brīdī, ka piedzimst bērns, tad tas nabaga dzīvnieks tiek ignorēts, jā, un tad sākās problēmas. Nu, ļoti interesanti. Tagad, lai skan Armija Flowers, atgriezīsimies, jā, Skanstas ielā. Pirms cik gadiem? Neteiksim. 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 Take a shower of champagne, let's dance.
Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Žurnāliste, televīzijas un radio raidījuma Ķepa uz sirds veidotāja Inese Kreidzberga. Nu, lūk, tikko atgriezāmies tādā nelielā vēstures ceļojumā. Laika mašīnā. Laika mašīnā uz 1993. Gadu. Nu, diezgan sen tas bija. Atceries to ballīti, kā tev pašai tur gāja? Nu, gāja. Nu, kā var iet 17 gados? Nu, tad es neatceros. Starp citu, vispār jā, es tagad varētu pateikt kaut ko tur saviļņojumu vai kā. Es īstenībā esmu laikam no tiem, kas ļoti daudz tās pagātnes atmiņas nekolekcionē. Jo arī, teiksim, tā dziesma izvēle, man viņa faktiski veidojusies, nu, tagad no kaut kāda pēdējā gada varbūt tādām sajūtām, kas man asociējas kaut konkrētu cilvēku vai notikumu. Jo man liekas, ka cilvēkam ir jādomā vairāk šeit tagad, kas ar viņu notiek, ko viņš gribētu, uz kurien viņš iet, bet tas pagātne vilkt līdzi, man liekas, tas nav interesanti, jo mēs maināmies tomēr. Visu laiku mēs maināmies, un tas, kas bija pagātnē, varbūt mums likās, ka tur tā bija, bet mums tā nebija. Pareizi ir, nav ko turēt sevī nec aizvainojums, nec kādas negatīvas emocijas un vispār varbūt tiešām pārmēru analizēt tos pagātnes notikumus. Tas, ko es tev gribēju pajautāt, jautājums varbūt mazliet dīvains, bet kas tev patīk vairāk, cilvēki vai dzīvnieki? Atkarīgs no cilvēka un atkarīgs no dzīvnieka. Tāpēc, ka gan cilvēki, gan dzīvnieki ir personības. Un nav tā, ka patīk pilnīgi visi cilvēki, un nevar patikt arī pilnīgi visi dzīvnieki. Nu, bet ja tev, piemēram... Dzīvnieks kā dzīvnieks ir dzīvnieks. Jā, es tā vairāk arī filozofiski. Nu, ja ir labdarības decembra laiks, un ir divi ziedojumu tāruņi. Viens ir patversmei, un viens ir, nezinu, bērnu... bērnamam. Kam tu ziedos? Nu, es viennozīmīgi esmu dzīvnieku. Mīlis. Tāpēc, kad es uzskatu, ka bērni tomēr ir apzināta izvēle, un tomēr cilvēks ir saprātīga būtne, kas var plānot un rēķināt savu, teiksim, dzimstību un tālāko perspektīvu. Bet dzīvnieks tomēr ir cilvēka iegriba. Gribam to mēs atzīt vai nē. Tāpēc, ka dzīvnieki ir mūsu dzīvē, tāpēc, ka mēs tā esam egoistiski iedomājušies. Mēs viņu gribam pielīdzināt pēc kaut kāda iedomāta ģīmja līdzības. Un kad, kamēr viss iet feini un labi, cilvēki ir apmierināti. Bet, kad viņu dzīvē notiek krīzes, ģimenē, darbā, viņi netiek paši ar sevi galā, un viņi izgāž dusmas uz dzīvnieku. Un tas ir šausmīgi. Un tas man ārkārtīgi sāp un satrauc, bet es te īstenībā arī lietot vārdu baigi, bet nedrīkst, nav pareizi. Es negribētu arī vaimanāt pa dzīvi, tāpēc, ka, lai cik tas nebūtu traki, bet saskaroties ar nežēlību sevišķi pret dzīvniekiem, es esmu sapratusi, cik tomēr pasaulē ir ļoti daudz labu cilvēku. Mēs esam pilnīgi tā kā dzīvnieku glābēju banda, mafija labā nozīmē, kad tiklīdz kādam ir kāda nelaime dzīvniekam, atrodās pieci, kas izglābs. Un mēs zinām, ka dzīvnieku draugi tie, kuriem var piezniegt nakts vidū. Viņi palīdzēs, nevis kaut kad, kad kalendārā būs brīvs brīdis, bet viņi zina, kad jādara tas tagad. Un tāpēc faktiski traki izklausās, bet nu, kāpēc, kādreiz saka, kāpēc tiek pieļautas, piemēram, nežēlības pret bērniem, pret cilvēkiem, pret dzīvniekiem, bet nu, neviens nav atņēmis cilvēkam brīvo gribu. Un, diemžēl, pret dzīvniekiem visnežēlīgāk ir izturēties viegli. Daudziem. Bet šie emocionālie stāsti, viņi, protams, īpaši vēl ņemot vērā to, cik tev šī tēma ir svarīga un sāpīga. Kā tu vispār tiec ar to emociju gammu galā un arī tad, ja tev piezvan nakts vidū un tu uzzini par kādu bēdu stāstu, nu, un tu tajā brīdī varbūt neesi pat spējīgi īsti palīdzēt. Kas ar tevi notiek iekšienē? Nu, mēs mēģinām, mums ieslēdzās tāds rīcības plāns, nevis ņaudēt, raudāt un vaimanāt, bet ko mēs varam izdarīt tajā visā. Jo esam, atceros manu lielisko runas pasniedzēju Ainu Matīsu, kura teica tā, ka viens no aizkustinošākajiem komplimentiem par raidījumu, kas man tiešām arī saviļņo līdz asarām, viņa teica, kad jūs raidījumi dod cerību dzīvot. Un man tas likās, kā, nu, tas ir tiešām skaisti, tāpēc, ka mēs meklējam cerību.
Un, ja kādam cilvēkam ir pēc šī raidījuma sajūta, kad ir, ka var palīdzēt, var, un tik bezcerīgos gadījumos, mums ir bijuši šausmīgi stāsti, ļoti dramatiski, un viņam pretī ir tas gaišums, un tiešām notiek tie labie stāsti mistiskā veidā, un tāpēc man liekas, ka jā, mēs iedrošinām tā cerība, ja es pati neticētu, kad var situācija mainīties uz labu, es droši vien nekad netaisīju šādu raidījumu, bet es esmu optimiste tomēr. Par dzīvniekiem vēl turpinot, visi saka, ka ir kaķu cilvēki un suņu cilvēki. Tu pieminēji, ka braucot projām uz Angliju, tev bija divi kaķi, tā kā es jau tevi mazliet esmu ieskaitījusi kaķiniekos, bet kā ir patiesībā? Nu, faktiski tā, ka tas būtu tā kā jautāt, kas ir svarīgāks, kāja vai roka. Manā gadījumā man patīk gan suņi, gan kaķi, bet nu, sava dzīvesveida dēļ suni nevar atļauties, un šobrīd man ir kaķi senioru gados, un viņiem arī pienācīga aprūpa un uzmanība vajadzīga, es tā nevaru viņus tagad apbižot ar kādu kucēnu vai kaķēnu. Tomēr viņi prasa laiku, rūpes, uzmanību, un nē, man patīk gan suņi, gan kaķi. Es zinu, ka man suns kādreiz būs, noteikti gribētu kādu izglābt, jo man liekas, tie dzīvnieki, kas ir nākuši no patversmēm, kuri kādreiz ir piedzīvojuši nu, šo saucamo saimnieku nodevību, viņi ir interesantāki, viņi ir viedāki. Viņos ir tāds noslēpums, ko gribas varbūt iepazīt, palīdzēt un kaut kā tā kopīgi dzīvot to dzīvi. Mēs jau nezinām, cik kuram ir atlicis. Mēs neviens nezinām rītdienu, neviens no mums nezina. Un tāpēc man liekas, ka ir jāizvēlās apkārt vide cilvēki, kuros mēs pavadām šodien. Tāpēc, kad laika ļoti mainās un rītdien var viss būt savādāk. Vēl šo sarunas posmiņu noslēdzot par tādu, nu, varbūt tavu vis no aizkustinošāko stāstu no visas raidījuma vēstures. Šie raidījumi ir tik stāsti, ir tik fantastiski, viņi ir tik dažādi. Viņi ir gan Latvijā bijuši, gan ārpus Latvijas. Es tagad tā jau uz tādu, nu burtiski varbūt tas ir pagājušā nedēļa. Mēs filmējām vienu dzīvnieku glābēju, kur izglābusi bija uz Latgala aizbraukusi pēc suņa, kurš bija ar vaļēju brūci 2 mēnešus pie saimnieka dzīvojis. Saimniekiem bija viena alga. Kad tas suns tur mocās, nu, viņi atved uz Rīgu, viņam amputēta priekšķepa ir, bet tas suns ir tik ārkārtīgi laba rakstura, cik viņš ir lādzīgs, viņš mūs samīļoja. Es domāju, cik tam sunim ir vispār tā spēja piedot. Un ar viņu notiks labas lietas, viņam būs ģimene no Šveices, kas brauks viņu adoptēt. Tā kā faktiski sava mūža atlikušo daļu viņš pavadīs laimīgi ģimenei, kas viņu mīl. Faktiski, tā kā tas ir kā apliecinājums tiem šausmīgiem stāstiem, tomēr pretī tās laimīgās beigas. Bet, protams, man kā žurnālisti ārkārtīgi satrauc tas, ka, diemžēl, mūsu valsts joprojām ir mazatīstītas valsts līmenī attiecībā pret dzīvniekiem. Es esmu vienkārši dusmīga, šokēta par to, ka nav reāla cietumsoda. Vai arī likums to atļauj. Likums atļauj piemērot cietumsodu gadījumos, ja ir cietis dzīvnieks. Nav neviena. Un es tieši domāju, ka to vajadzētu kā tādu vai paraugu prāvu, nu ne jau tas, kam gribētos, bet ja cilvēks zinātu, ka viņu var ielikt cietumā par to, viņš vienkārši neņemtu šo dzīvnieku. Tas ir līdzīgi, kā cilvēki, es nedomāju, ka lielākā daļa dzērumā nebrauc nevis tāpēc, ka viņi domā par līdzcilvēkiem, bet tāpēc, ka viņi negrib nonākt cietumā. Līdzīgi būt ar dzīvniekiem. Ja tu zini, kad reāli problēma gadījumā var būt cietums, viņi vienkārši neņemtu dzīvniekus, un tas būtu risinājums vienīgais, manuprāt. Nu, mēs jau tādas lielas tēmas sākām risināt. Nu, laiks ir atkal mazliet muzikāli, iegrimt mūzikā. Un Kaspars Dimiters, Glāz ūdens, tā pārsvārdos, kāpēc šī dziesma? Jā, tur īstenībā ar šajā dziesmā, manuprāt, ļoti īs vēstījums, bet konkrēts par to, kas mēs esam. Un man sevišķi patīk tas, ka pieredzes kilometri faktiski ir tikai viens solis. Tas, ko tu zini par sevi, ko tas tev dod? Neko nedod faktiski, pēc katra dzīve, katra diena nāk ar jauniem izaicinājumiem, notikumiem, un mums viņiem jāiet līdz faktiski. Tas man liekas ļoti simpātiski. Rīta visu aizkars, tukšā visuma priekšā, uz galda glāza ūdens, un viss tajā iekšā.
Tik maz ir vajadzīgs šai plašumā telpas, jo lielāka pasaule, jo vairāk trūkst telpas. Kā nosargāt gleznu, ko aplaupa hota, balts audekls dzīves ir košākā rota, smagi kruzuļu putni tavu tukšumu dala. Šī dzīve nav krasts, tā ir vientuļa sala. Tev ir jāiet un jāiet, tikai paliec uz vietas, tev pieder dzīvot, mīlēt un nemirt. Vien trīs lietas, aiz rītdienas nekas, nesāksies no jauna, būs kā mūžīgi bijis, dzims brīvība no kauna. Atgriezties un sākties, līdz debesis glāzē iemācās neapmākties, un mazais visums pār tevi kā modinoša rasa nolīst. Tavi pieredzes kilometri ir tikai viens solis. Dievs pasaules caur tavu esamību traucas, tās it kā ir viena otrā, taču nekad nesajaucas. Garām glāzei uz nakti ved nāvis noblietēta taka, tur ir kā vajadzētu beigties, bet izliem mēnesi un ir tev aka. Ir vai nu meli vai nemeli, tikai nav patiesības, tu negribi nomirt, jo nav tādas beigties gribas. Kaut kam tuvam, bet neredzamam, tu čuksti, es nāku, jo tu zini, ka nomirt ir vienīgais sākums. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Žurnāliste, televīzijas un radio raidījuma Ķepa uz sirds veidotāja Inese Kreidzberga. Kaspars Dimiters nu pat dziedāja par pieredzes kilometriem, kas patiesībā ir tikai viens solis, un tad man arī radās jautājums, vai tu tagad ar savu pieredzi un dzīves iegūtajām atziņām esi sevi arī nu, nesen pārsteigusi, kad sapratusi, es sevi varbūt mazliet arī tomēr nepazīstu? Liekas, drīzāk ir lielākais iegums, ka tu sevi sāc pazīt. Bet vai, vai tu domā, ka tu sevi jau pilnībā pazīsti un protams, tu zini savas reakcijas? Bet es te jācitēju Vāra Vīģi Freiberga, nevis tāpēc, ka es viņu tā ļoti gribu citēt, bet viņai bija ļoti, ļoti labs stāsts, ka viņai prasīja, ka, ko darīt cilvēkam, ka viņš nezina, uz kurienu, nu, kāds viņa mērķis, un viņa teica, ka vispirms jāsaprot, ko tu negribi darīt. Un tad tu lēnā garā nonāks pie tā, ko tu gribi darīt. Un jā, es domāju, tās sajūtas nāk, tas pārsteigums nāk no tā, ka tu sāc sajust kādu tādu brīvību iekšēju. Kad faktiski nav jāatbilst kāda, nezinu, priekšstatiem, vai nav jāpārstāv kaut kāds uzņēmums vai partija, jo man darbs diezgan ilgi bija saistīts ar sabiedrisko attiecību jomu dažādos valsts uzņēmumos, kas bija pilnīgi bezjēdzīgs darbs. Man tiešām nepatika pat uz sevi spogulī skatīties, jo es sapratu tas, ko es daru, tas nevienam nav vajadzīgs. Un tās visas peripētijas, tās, nu, es negribētu tā izplūst, tad ir jālieto tādu spēcīgāku epitetu, bet kopumā tas laiks nebija tāds iedvesmojošs. Es vienā brīdī sapratu, ka vienkārši jāiet ir prom. Un, piemēram, sievietē politikā vai lielos uzņēmumos, nu, viņa briesmīgi izskatās. Tās politiķas, kas domā, ka viņām politika ir izaicinājums, nu, paskatieties lūdzu spogulī. Jūs sev patīkat, tad jā, tas jums ir tāds aicinājums. Bet es drīzāk sev pārsteidzu ar to, kad es atsakos jau darīt to, kas man nu, negribās, nepatīk, nav patīkami. Mācēt teikt, nē, tas ir grūti, jā. Nu, tu esi to apguvusi, jā, tā ir ļoti sarežģīta. Nē, es, protams, ka mācos. Nu, kā tu, protams, ka es mācos. Es mācos gan attiecības ar cilvēkiem. Man, piemēram, pašai bija pārsteigums tas, cik es esmu, man tā liekas, nu, žurnālisti ar lielu pieredzi,
cik man ļoti grūti runāt par attiecībām ar vīrieti, piemēram. Ļoti grūti. Un es zinu, ka tas man ir liels izaicinājums. Man jāmācās pateikt, kas man gribās, ko man negribās. Bet ko es... kur tev ir tā aizture? Kas ir tas, kas ir visgrūtāk? Nu, bet ja mēs zinām, kāpēc kaut kas ir, tad jau mēs to izlabotu. Katram mums dzīvē ir savi izaicinājumi. Jo cik varbūt interesanti, vai ne, kad profesionālam komunikācijas speciālistam ir grūti varbūt tās runāt par sevi, jā, dažādās situācijās, bet jā, to es mācos, es zinu, ka tas man ļoti liels izaicinājums ir, jā. Vai es mēģināju rakstīt vēstules? Atkal tā ir virtuālā vide, kas man ļoti, man viņa ļoti neaizķer, jo virtualitāte tā ir atkal kaut kāda ilūzija, jo rakstīts vārds viņu ļoti bieži pārprot. Un tāpēc man liekas vissvarīgākais, kad tu skaties acīs, kad tu runā, jo ļoti daudz ko nosaka kustība, tembrs, vide. Rakstīts vārds, viņš ir, kā arī Dimiters saka, ir vai nu meli vai nemeli, bet nav patiesības. Tas, iedomājieties to fundamentālo stāstu, ka patiesības jau nav. Neviens jau nezin, kā ir. Nav nekādi likumi rakstīt, nu izņemot baušus, jā, kurus vēlams būtu ievērot, bet jā, ir vai nu meli vai nemeli. Bet rakstīts vārds, viņš ir... iluzors, es viņiem neticu. Man nevar ar vārdiem pārsteigt, es viņiem neticu. Dažkārt tā nosēšanās pie lapas un visa salikšana pa plauktiņiem, īpaši, ja ir kāds strīds vai kas neizrunāts, tas, nu, es pēc sevis varu spriest, ka man tas dažreiz palīdz tā strukturēt to, ko es gribu pateikt, un tam otram cilvēkam arī tad nav tā asā atbilde, bet viņš izlasa, viņš iedziļinās tajā, ko tu saki. Jā, ja pretī ir šis dialogs. Viens veids ir, ka tu, man liekas, ļoti svarīgi ir arī pateikt, nevis kā otram būtu jārīkojas, bet izstāstīt savas sajūtas, mm-hmm. kas patīk, kas nepatīk, jo otrs nav tavā dzīvē, lai tavas brūces ārstētu vai pats mainītos. Ir vai nu jāpieņem šis cilvēks, vai ar viņu nav jābūt kopā. Un faktiski ar to otru cilvēku jau mēs sevi iepazīstam, savas vājās vietas un kas kuram ir rakstīšana vai runāšana. Ideāli, ja tu saki, tu vari rakstīt vēstuli, bet tu jau ceri, ka tas partners tev rakstīs arī pretī, bet tev raksta. Jā. Tad ir ideāla komunikācija, jā. Tad ir piekrīt. Kā tu sadzīvo ar gadu ritējumu? Nu, kādreiz es tieši domāju, jā, būtu man tas prāts un, nu, prāts un pieredze, un tad, kad man bija 18 gadi, oh, jā, jo tad bija jauda uz visām pusēm, bet, nu, bija briesmas, nu, tur visādi gadījumi bija, ne tādā ziņā negadījumi, bet, nu, nebija ļoti haotiskas darbības un pieredze jau trūkst, un es sāku ļoti agri strādāt redakcijā, avīzē, pēc tam televīzijas projektā Nedēļa, kopā tu arī tur strādāji. Un toreiz tas bija tāds top raidījums, ko veido Edvīns Inkēns, un es tomēr viņu uzskatu par savu tādu darba audzinātāju, jo pateicoties Edvīnam, es ļoti daudz lietas izrādās esmu apguvusi par to, kā veidot sižetus. Atceros, Edvīnam bija tāds teikums, kā darīt, vai tas sižets būtu garšīgs, vai viņš apēdīsies vai neapēdīsies. Toreiz man tas likās dīvaini, ka tur sēž un skaita rēķina minūtes un kā, bet izrādās, viss man bija nosēdies galvā, un tad, kad vajadzēja pašai plānot visas lietas saistībā ar sižetiem un viss, tas man izrādās jānoderēja. Bet, lai tiktu pie Edvīna strādāt, es sameloju, es pateicu, ka man ir 5 gadi vairāk. Es negribēju, ka man uztver par sīko. Tā, jā. Nopietni. Jā. Bet kā šobrīd? Nu, piemēram, es arī to izjūtu kā jautājumu, kas mani šotad nodarbina. Skatoties filmas vai redzot kādu mākslinieku dziedam, es paskatos, kurā gadā viņš ir dzīmis, vai viņš ir jaunāks vai vecāks par mani. Vienvēr cikot, tas jautājums par gadu ritējumu mani mazliet uztrauc, es nezinu. Nu jā, nu, protams, nu, būsim, nu, godīgi, loģiski, kuram patīk novecot, nu, nepatīk, bet man liekas, ka svarīga tomēr ir enerģija. Cits 20 gados ir reāla sēne, vai jenots, es viņu sauc par jenotiem, kad man ir dusmas, bet cits 50 gados viņam ir ļoti liela vitalitāte. Mēs nu pat filmējām Ausmu Kantāni, es biju pārsteigts, cik cilvēkā var būt ārkārtīgi liela enerģija un vitalitāte. Mm-hmm. Tas nozīmē faktiski, tu esi tas, ko tu izstaro faktiski, un tā sevis pieņemšana, viņa, nu, diemžēl nāk ar gadiem. Tā laikam ir izdomāts. Neviens jaunībā nav sevi pieņēmis, lai varbūt izstarotu to enerģiju, vai man nav recepte šajā visā, bet es īstenībā ar katru gadu jūtos labāk. Nezinu, ar ko tas izskaidrojums saka, ka mežāžiem tas tā raksturīgi ir, kad viņiem ar katru gadu ir interesantāk un labāk dzīvot. Man tā tiešām ir.
Un es ar prieku gaidu, man liekas, ja man katrs gads priekš manis atklāja kaut ko vēl labāku, gan kā es kā sieviete sevi jūtu labāk ar katru gadu, man patīk. Brīnišķīgi, Ines, paldies tev par šīs dienas sarunu un atgādināsim vēlreiz arī klausītājiem par to, ka svētdien tiešām radio ēterā kaut kas nebijis. Manuprāt, jūs tandēms ar Arturu, tas arī ir kaut kas tas ļoti īpašs. Jā, jo mēs iepazināmies tikai tagad, kad mēs kopā vadīsim šo raidījumu. Un tas ir interesanti, jā, jo mēs faktiski būsim tie, kas uzdoši dažādus jautājumus. Neviens netaisās no sevis tā kā iztēloties to, kas viņš nav, jo būsim... Sapratīsim, kas mūsu mīluļiem svarīgi, kas nav, un darīsim visu, lai skatītājiem, klausītājiem būtu interesanti. Tas ir pats galvenais. Nu tātad visi, kuriem patīk un ir mīļi un ir kāda ķepiņa uz sirds, tad noteikti aicināt svētdien ieslēgt Radio SVH no 2011. Raidījums Ķepu uz sirds Radio Oranģijos Viļņos. Jā, Ķepu uz sirds Radio SVH, man liekas, skan vienkārši perfekti. Lai izdodās. I've seen the world, done it all, had my cake now. I am immense, brilliant, and brilliant now. Hot summer nights, mid July, when you and I were forever wild. The crazy days, city lights. The way you'd play with me like a child. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Seen the world lit it up as my stage now, channeling angels in the new age now. Hot summer days, rock and roll, the way you play for me at your show, and all the ways I got to know your pretty face.